Re, viss ēters ir te! Spuldzēs aizdegts prieks. Tik dzejis, ka savu Ziemassvētku laiku programmu piesaka Latvijas Nacionālais teātris. Poetisko rindu reiz rakstījusi dzejniece Birute Skujeniece. Un tieši latviešu dzejnieku dzejai svētku koncertā būs nozīmīga loma. Dzeju un dziesmas koncertām izvēlējās režisori un aktrise Dita Lūriņa kopā ar mūzikas aranžētāju Zani Dombrovsku. Šovakar Spuldzēs aizdegts prieks uzmirdz pirmizrādē. Stāsta žurnālisti Ilze Strenga. Viss būs tieši tā. Sniegs, kas nenokūst, lai kādu laiku aizloga, aizdegtas visas spuldzītes, kas teātrī atrodams, un sagaidīt vismīļākie cilvēki skatītāju zālē. Tā saka koncerts Spuldzēs aizdegts prieks režisora Dita Lūriņa. Skanēs dziesmas un būs arī latviešu dzejnieku ziedoņa vācieši Čaka, Strēlete, Sneibarta un vēl cita autora viedās dzejas rindas. Cik katrs ir labs, tik atnāks un pieliks pie labā un atstās te kopā. Vārdos dzejnieki visi ir pateikuši, tie vārdi jau ir briljants un mums nekas gandrīz nav jāliek klāt. Mums tikai jāsaprot doma un pēc tam, cik vien vienkārši mēs spējam to pateikt, jo tie vārdi jau ir skaisti. Jā, šī ļauj tai dzejai izplūst caur sevi cauri, tikai saprot to domu un neko citu. Siltumā atrodies gaisa, kustina liegi tev matus un aizskaras durvīs. Īstie dzejoļi un īstās dziesmas nekur tālu nav bijušas jāmeklē. Dita Lūriņa ar mūzikas režisori Zani Dombrovsku, komponista Aivara Vojtešs melodijas pašas daudz dziedājušas. Un Zanis aranžējas tās padara neparastas. Tur tāds daudz visādas iedvesmes no kino mūzikas, no multiplikāciju pasaules un no teātra dabas kā tādas. Un tāds spēles moments un tās dziesmas pārtērpjās citos raksturos un citos žanros. Bišķi. Man liekas, ka tas ir ārkārtīgi aizraujoši un interesanti. Sarundzējā vienkārši kā grezna ikdiena ir tik piestāvoši aktieriem Maijai Doveikai un Igoram Šeligovskim. Viņu dialogos rodas dzejas brīnums. Tā dzeja ir tāda, ka, nu, ka laiks apstājies ir vairāk, un ka tu esi vairāk tādā bezmaz kā dievu uzgaidāmajā telpā, zini, kad nav ne nākotnes, ne tagadnes, ne pagātnes, bet ir tas brīdis tikai. Tu esi tikai tajā tīrē emocijā. Dzeja ir tādas mazas nukleārās bombas, kur ir ļoti īsā, koncentrētā veidā pateikts neizsakām daudz. Un patiesībā tev ir ļoti jānokoncentrējas, lai tu varētu šos vārdus pateikt. Spuldzēs aizdegts prieks. Nacionālā teātra Ziemassvētku koncerts pirmizrāde piedzīvos 8. decembra vakarā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.